Pēc iepriekšējās spēles mēs runājām par Cepeti pēc jaunā gada, vai šoreiz Cepets jau nebija pirmajās divās periodās apēsts? Jā, noteikti. Diezgan daudz tas Cepets bija apēsts un izskatījāmies tiešām nekādi. Un noteikti arī kaut kur patraucēja arī izvēlētā taktika un noteikti tals mums praktiski visās pozīcijās, gan uzbrukumā, gan aizsardzībā bija noteikti pārāk. Bet tā galvenā lieta noteikti, kas bija, kad nu, mēs spēlējām bez enerģijas pilnībā un visas maiņas, kas gāja laukumā, nedega acis, nestrādāja kājas. Un tas bija noteikti tas galvenais klupšanas akmens, kad pirmās divas trešdaļas praktiski mums neizdevās nekas. Un ja mēs skatāmies arī pēc turnīra tabulas, ka mēs esam rezultīvākā komanda, ja, nu, tad 40 minūtes nospēlēt un neizdarīt pat bīstams moments, ja, nu, tad tas mums noteikti kaut kur... Kaut kas nestrādāja un bija noteikti jāmaina visu uz trešo trešdaļu. Kā tad bija tā izvēlētā taktika, jo spēlētāji praktiski stāvēja uz vietas, kā tu pats teici, metieni bija maz, kā tad bija tā izvēlētā taktika? Nu jā, nu, tas jau, tu jau pareizi tagad saki, varbūt pat taktika nebija vainīga, jā, jo enerģija vienkārši nebija, kā es nestrādāju. Bet jā, nu, ja mēs salīdzinām, protams, kā mēs izskatījāmies pirmās divas trešdaļas un kā mēs izskatījāmies pēdējo, tad tā lielākā izmaiņa bija tāda, kad mēs uz trešo trešdaļu nomainījām arī spēlētāju maiņas, pārgājām uz divām maiņām un arī viņas diezgan sajaucām un meklējām tās īstās saiknes, kurš tomēr, nu, kur varētu kaut kur atrasties. Un protams, tas uzsvars arī bija spēlēt daudz augstāk. Ja, un protams, arī paši spēlētāji jūt, ka pirmā trešdaļa bija tāda, man izvēlētā varbūt taktika īsti nestrādāja, viņi jutās nekomfortabli. Ja, un ar spēlētāju palīdzību arī mēs atradām tās īstās lietas, kā vajadzētu arī izskatīties uz nākamām trešdaļām. Ja, bet protams, baigais prieks īstenībā, ka mums ir tiešām tāds raksturs. Un trešdaļas sākums trešajā trešdaļā, ja, praktiski divās minūtēs acis tika apakaļ trīs goli, ja, un mēs jutām, jā, ka tad jau mēs to spēli varam paņemt. Varbūt pārtraukums nācis pa sliktu? Tīters pārtraukums, jā, mēs to varam saukt dažādi, jā, un protams, viennozīmīgi, jā, tas pārtraukums mūsu komandā ir mazliet lupšanas akmens, jā, bet es jau tagad jau ģērtu ieejot, jo mēs parunājam par tām lietām, jā. Es vilkšu spēlētājs no mājām ārā, pavadīšu uz treņiem, pavadīšu pēc tam mājās, ja, un es domāju, ka tas tīters mums vairāk nepatraucēs pēc jaunā gada, viss būs kārtībā. Varbūt klubam vajag padomāt par tādu iespēju, kādas pārbaudes spēles vai kad izdomāt lielos pārtraukumos, lai uzturētu kondīciju? Tas ir viens no variantiem arī, jā, bet viennozīmīgi, ka gribētos vairāk, lai tas attiecās vairāk uz treniņu procesu, lai mēs esam bišķiņ vairāk un bišķiņ nopietnāk tajās lietās, ja tajos lielājos pārtraukumos. Bet, protams, es saku, pēc katru gadu, pēc pasaules čempionāta, kad viņš tiek aizvadīts, jā, nu, tā ir kaut kāda tāda liela dīkstāva visām komandām un kā no kurš izmanto to lielo pārtraukumu. Jā. Un šoreiz varbūt, jā, mums tas lielais pārtraukums tiešām bija ar mīnuszīmi, bet, kā jau es minēju, nu, beigās, jā, parādījām raksturu, varbūt ne līdz galam pelnīt tie divi punkti, jā, bet par parādīto raksturu mēs bijām pat pelnījuši visi trīs beigās. Paldies, Mīnta. Paldies.